Viņš zināja, kurš gan nebūs gatavs kauties zobiem, nagiem, lai laimīga zeme zeltu mūžam. Tas ir fragments no muzikālās teiksmes, kas iedzīvinājusi Alūksnes viduslaiku pils dienvidu torni. Tā atklāja teju 700 gadu garumā pilī piedzīvoto un atgādina par vēlmi būt patiesiem un mīlestību, kas nekad nebeidzas. Astoņas kaujas, astoņas uzvaras, astoņi brīnumi. Ir vēl tās emocijas iekšā un ir nu, sevī jāsaprot, par cik bija runa gan par tēviem, gan par dēliem, gan par vēsturi, gan par nu, dažādām lietām. Tās visas izskrēja cauri, jo pašam ir liela ģimene ar trīs brāļiem un trīs dēliem, un tās domas skrēja. Un viņas droši vien tagad kaut kā tikai nosēdīsies, bet tas jau, man liekas, ir šādu te objektu galvenais uzdevums cilvēkam likt kaut kādā mirklī apstāties un likt domāt. Tad, kad tu klausies šādu muziku un tādā vietā atrodies senā, un atjaunot, tad tu sāc domāt par dzīvi, sāc domāt par tiem laikiem, kā bija pirms simtiem gadu, tad tu sāc novērtēt mūsdienu. Tas ir liels saviņojums, ko man nozīmē šī ekspozīcija un tornis. Tā ir mīlestība, kas padarīta redzama. Es ļoti mīlu šo vietu un ļoti mīlu šo darbu. Marienburgas astotais brālis ir izcilu personību kopdarbs. Starp viņiem arī komponisti un mūzikas producenti Sigvards Kļava, Artūrs Maskats un Mārtiņš Brauns. Mūzika bija uzvedinoša, zinot arī pēdējos notikumus. Diemžēl šis izcilais latviešu komponists vairs nav starp mums. Bet viņš nav starp mums droši vien, ka miesīgi, bet garīgi viņš šajā tornī droši vien, ka būs vienmēr. Tas nemaz tik viegli nepadevās un uzreiz neizdevās. Ar vairākiem piegājieniem tika precizēts šis skaņdarbs, šī teiksma. Komponisti vairākas reizes brauca uz Alūksni un papildināja savu ierakstīto kompozīciju ar dažādiem instrumentiem, papildus skaņām. Un visu laiku ir tik liels saviļņojums, ka es tik ļoti gribu katru no viņiem samīlēt, satikt un patīt paldies. Man ļoti trūkst šīs lielās atklāšanas. Mēs bijām plānojuši, ka šeit pils mūros mēs satiksimies visi šie lielie darba radītāji komponisti būs vienu vietu un pasauli redzēs un uzzinās par viņiem, par viņu veikto darbu. Ja epidemioloģiskā situācija ļaus, svētku pasākums, kopā pulcējot arī projekta autorus, plānots pils iesvētīšanas dienā 25. martā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RET TV.